Savas zemes patriots. Šādus vārdus Latvijā jau īpaši bieži dzirdam tieši novembrī, un ja 18. novembris ir vairāk saistīts ar svētkiem un priecāšanos, tad 11. novembris, jeb visiem zināmā lāčplēšu diena, ir veltīta kritušo brīvības cīnītāju piemiņai. To pieņemts atzīmēt ar lāpu gājienu, kā arī svecīšu un ziedu nolikšanu pie piemiņas vietām. Arī Iecavā šī diena tika atzīmēta tieši tā, un kā atzina iecevieši, arī bērniem ir būtiski zināt, kāpēc pieminam šo dienu. Droši vien, ka viņi stāstīja, ka viņi skait cīņas bijušas, ka viņi sauc par Latvijas neatkarību un ka jāpiemin, ka viņi skritušie karēvi un tam līdzīgi. Ka tas nav akurāt par puisi ar lāčausī. Nē. Jā, tieši tāpēc, lai nedomātu, ka tas ir tikai, ka tā būtu lāčplēša dzimšanas diena, ka to vajadzētu iemācīt. Par cik mājās sieva ar slimo bērnu, tad šoreiz pienākums par to valstu malā un pret ģimeni. Un tāpēc vecāko, ja viņu veseli ved uz pieminekli, lai viņi tā kā iegūst to tradīciju. Vēl salīdzinoši nesen, 25 gadus atpakaļ, par 11. un 18. novembri bija aizliegts runāt, svinēt un atzīmēt. Kopš Latvijas neatkarības atgūšanas par šiem nozīmīgajiem datumiem tiek runāts arvien vairāk, un tieši novembrī tiek akcentēts patriotismas. Bet kā ir pārējā laikā? Manuprāt, atsevišķās dienās tas ir tieši par daudz, pieņemsim, kā ir ar tām piemiņas dienām, man liekas, tieši tajās dienās tas tiek uzsvērts par daudz, bet ikdienā, nu, varētu varbūt arī vairāk tā, tieši kaut ko patriotisku tādu mācīt varbūt bērniem vairāk. Man liekas, ka tas jau tāds ģimenisks tīri vai ģimenē tas ir, vai nav tā kā tradīcija, bet arī, nu, skolā, kad jau tas ir vidusskola, es domāju, ka jau tie puiši jau paši paliek tādi patriotiski, tas tā kā kaut kā liekas pašas, protam. Par patriotiem sevi sauc daudzi, liekot rokus sirds, dziedot himnu un priecājoties par kārtējo Latvijas sportistu uzvaru. Iecavas novads var lepoties ar pulciņu puišu un meiteņu, kuri tieši lāčplēša dienas piemiņas pasākumā tika iesvētīti jaunsargu kārtā. Arī ārrindas zemessargs Mārtiņš jau 12 gadu vecumā stājās jaunsargos, lai nākotnē būtu gatavs aizstāvēt savu dzimteni. Es jaunsargos darbojos no 12 gadiem un tad, nu, likās pašsaprotami, ka es arī zemesardzē iestājos. Tas tā kā bija tā kā hobijs jaunībā un pārgāja pa tādu dzīvesveidu jau, tad, kad jau palika jau pieaudzis jau. Kas tad ir tas, kas 12-gadīgam puisiem liek iet jaunsargos? Nu, kad tas ir iespēja pašaut ar ieroci vai kas vairāk? Nu, arī iespēja pašaut, bet tas, nu, tas viss jau interesanti. Tu ej uz to mežu, tie piedzīvojumi, nu, vai tu tur daudzies pa parku kaut kur. Nu, tā, interesanti. Tāpēc arī draugi bija jaunsargi un, nu, tā arī tas viss kopā. Jaunsardze, zemessardze, armija. Tur esošie puiši un vīri jau ir noformulējuši savu attieksmi pret Latviju, pret savu dzimteni. Ļoti būtisks posms patriota formēšanās brīdī ir tieši pirmsskolas un sākumskolas vecums. Nu, pieminot karējus, ka viņas uz tevis kapiem var, ka viņas aizdoties, ka viņas nolika, ka viņas ziedas un pieminēt, ka viņas uz viņas. Tieši tā parādi, tas ir tieši dzīvē parādīt, kā tas ir piemiņas vietas un vispār tā apceļot Latviju, lai zinu, cik Latvija ir skaista, nevis cik ārzemes ir skaista. Bērnu dārzā meita ir himnu iemācījusies, es pat īsti viņai neesmu mācījis, nu, uz hokeju braucot arī viņa, labprāt viņu uzdzied. Tā kā es domāju, ka tas ir, nu, nav tā, ka mēs tur ģimenei audzinām tur to patriotismu, bet skatāmies parādes un, nu, tā, nu, valstiskā līmenī jau, nu, karogu zinu. Godinot savas valsts aizstāvjus, atzīmējot savas valsts svētkus un iesējot patriotisma sēklu mūsu bērnos, atgādinām arī nākamajām paudzēm, ka arī vēl šodien ir svarīgi rūpēties par savas zemes likteni.